Čau! Ko jūs tur darat? Kautreiz cilvēki, kautreiz. Bet tā kā visos logos ir pilns ar cilvēkiem. Reku vēl, čau! Wow, kas tev tur tā par masku tādu? Wow! A, kas jums tur natiek iekšā? Wow! Ballīte! Laipni lūgti Jūra Soikāna Ludzas pilsētas mākslas skolā. Un šodien mēs te mazliet pārdīsimies. Arī es kādreiz mācījos Jūra Soikāna mākslas skolā, tepat Ludzā. Tā bija, ja es pareizi atminos, tā bija 1. klase, un pēc skolas mēs kopā ar draugiem devāmies uz šejieni un kopā gleznojām, zīmējām un darījām visādus brīnumus. Bet tobrīd manā galvā dzīvojās putni, un laikam jau īsti nekas nav mainījies. Un es īsti nekad nepildīju uzdevumus tā, kā pienākās. Mums bija dotas konkrētas tehnikas, konkrēti uzdevumi, pieņemsim, bija jāuztaisa maziņa skicīte, kuru tu pēc tam izglezno ar akvareļu krāsām. Un es to skicīti uztveru tik nopietni, kad es zīmēju katru mazāko detaļiņu, katru mazāko akmentiņu, un beigās skolotāja pienāca un pateica, jo, vecīt, šitais nav tas, ko mēs te daram, bet tas izskatās ļoti labi. Varbūt tu gribi šito ar tušu tā kā apstrādāt. Un jā, protams, es gribēju ar tušu apstrādāt. Un tas bija riktīgi forši, kad skolotāji bija ļoti saprotoši, ir ļoti saprotoši un pielāgojās attiecīgajai situācijai. Tam, kad es domāju vienmēr ārpus kastes un es nevarēju iekļauties uzdevumos, tas bija riktīgi forši, bet par tiem putniem runājot, es gribēju darīt daudz blēņas un daudz muļķības un iekulties dažādās nepatikšanās. Jā, jau tad 1. klasē. Un es sāku riktīgi bastot mākslas skolu, domādams, ka es tikšu sveikā cauri, vecāki maksāja naudu par skolu, un man tāds, es varu neiet uz mākslas skolu un darīt, ko es gribu. Ak, Dievs, cik mēs bērni varam būt naivi. Protams, ka to visu uzķēra un bija lielas problēmas, un ar to arī beidzās mana mākslas skolas karjera. Bet blēņu darīšanas karjera, tā tikko bija iesākusies. Jā, patiesībā. Es zinu, ka es šeit būtu ļoti daudz ko iegūjis. Te māca tik sasodīti noderīgas lietas, un māksla man ir tik tuva. Es nespēju iedomāties, kā iegrieztos man dzīve, ja es tiešām šeit paliktu un izmācītos, bet arī to pasakot, es neko pilnībā nenožēloju, jo visas mūsu izvēles mūs noved tajā brīdī, kurā mēs esam, un es šodien neko negribētu mainīt savā dzīvē. Pilnīgi neko. Nevienu kļūdu, nevienu lēmumu, nevienu putniņu savā galvā. Un tiešām šī brīvā sajūta mākslas skolā valda vēl joprojām. Mani uzaicināja aprunāties ar bērniem, vispār neuzstādot nekādas rāmjus. Tā kā atnāc un dari to, ko tev liekas, kad ir jādara. Un tad mēs norunājam visu, un man saka, tu vari šeit atrasties tik ilgi, cik tu gribi. Vispār tu vari jebkurā brīdī atbraukt uz šejieni un darīt, ko tu gribi. Un es tagad brīvi staigājos pa visām telpām, tā kā ieeju šeit, šajā kabinetā, paņemu krītiņu, uzrakstu, apēd banānu un paraksties uz kanālu. Tas ir tik svētīgi, ka tev var vienkārši nākt un darīt. Un no tevis neviens neko baigi neprasa. Tu vari vienkārši būt tāds, kāds tu esi, un radīt to, kas tev ienāk prātā. Un tas ir tik sasodīti skaisti. Bet tagad man šitais jānotīra. Es īstenībā šito nesaskaņoju. Bet apēd banānu un paraksties uz kanālu. Šito vajadzēs saslapināt. Kā tev šķiet, kas ir tā mākslas burvība? Kas to padara tik īpašu un ļoti nepieciešamu? Vai tā ir krāsu saspēle, skanējums vai formas? Varbūt tas ir kontrasts, spriedze, pārsteigums? Kas mākslu padara par mākslu? Manā skatījumā tas ir robežas, vai pareizāk sakot, robežu neesamība. Vienalga, gleznošanā, dejā, mūzikā vai cīņā. Māksla ir stāsts, ko tu veido pats savā unikālajā redzējumā.
savā emociju izpausmē un atvērtībā, būdams jūtīgs un trausls vai nežēlīgs un skarbs. Tā ir tava iekšējā pasaule, neatkārtojama un vienīgi tava. Radot, tu izplec savus spārnus un atdodies pilnīgai brīvībai. Čau! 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 Atā! Atā! Māksla ir brīvība. Paldies, ka skatījies, un tiekamies nākamajā reizē. Atā!